Re, viss ēters ir te! Šorīt pamostoties daudz izlasot jaunākā ziņas medijos bija satriekti par notiekošo Ukrainā. Novados aptaujātie iedzīvotāji atzīst, ir šoks, ir grūti par to runāt, acīs riešas asaras un ir bailes. Bēdās sarauktas pieres, drūmas, skumjas un arī dusmas. Tādas izjūtas valdīja RTV aptaujātajiem iedzīvotājiem visos valsts reģionos. Protams, es nosodu visu to. Šarmuļi metās pa kauliem paklausoties. No rīta darbā pamodāmies, ieslēdzam televizoru un nu, viss tas notiek. Šausmīgi. Tas ir nepareiz darīts. To viss varēja mierīgi prāt viss izdarīt. Paļauties sarunām un viss un tā mierīgā ceļā viss to izdarīt. Ļoti slikti. Bet es to uzzināju arī kādu stundu atpakaļ tikai. Es nebiju tajā visā iekšā. Nav drošības sajūtas. Ukrainas pilsonis Viķe jau 45 gadus dzīvo Latvijā. Viņš atbrauc uz Latviju, lai strādātu. Viņu šī situācija skar personīgi, lai gan atrodas citā valstī. Ukrainā dzīvo viņa bērni. Nu ko, Putins? Viņu drīz nogalinās. Nu tiešām. Ņēm un šitā. Ukraina kādreiz bija brīva, maizes bija atliku likām, bet kas tagad? Nekā nav. Putins saņems pēc nopelniem. Visi pasauli šobrīd ir pret viņu. Šoks, neziņa un bailes. Tādas izjūtas ir arī Rīgas domes darbiniekam Jānim Vaivodam, kuram mamma dzimusi un augusi Ukrainā, kur šobrīd atrodas arī draugi, radi un paziņas. Puse manu radu dzīvo Ukrainā, jo projām ir satraukums par tiem radiniekiem, kas ir tur uz vietas. Un kas bija tas pats sāpīgākais lasot, kad viens no pirmajiem objektiem, kas tika arī bombardēts, ir netālu no tās pilsētas, kur ir izaugusi arī mana māta. Ogres iedzīvotāja Zenta svin savu dzimšanas dienu. Viņa pati jau ir piedzīvojusi karu un atceras to ar šausmām. Šobrīd viņai ir tieši tādas pašas sajūtas. Man jau kājas nodarbēja, ka kaimiņiem pateica un teica, nav dzīvot vērts vairs. Atceros pa bunkuriem, pēc tam pie ērgiem kaut kur pie kāda ezera aizbraucām. Tur lielā šķūnī visi dzīvojām un mitinājāmies vispār šausmi. Visi tās lidmašīnas tie... Tās šaušanas. Daudzi citi RTV aptaujātie iedzīvotāji nevēlējās runāt kamerā. Esot rūkts kamols kaklā, nevar parunāt. Daudzi atzina, ka šodien ir raudājuši, ka līdzīgi kā 90. Gados klausās un skatās medijus. Tāpat daudzi nevēlas runāt par to, jo izjūt bailes un varbūt nedaudz mainticīgi. Tomēr runājot par šīm bailēm, nevēlas piesaukt nelaimi. Emīls Višķers, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija.